Šajā fotogrāfijā redzam savu dzīves baltais mājas balodas, kur kāds bija sašāvs. Veterinārs te baigi priedniecis ar skumjām saka, ka mazo lidotāju izglābt neizdevās. Bija tāds gadījums, jā, kad cilvēks savā pagalmā pamanīja balodi, kas nebija spējīgs lidot, un pēc pāris dienām laikam izdevās viņu noķert. Viņš tika atvests pie mums uz klīniku un konstatējām, ka viņam krūšu kurvī, krūšu muskulatūrā ir pneumatiskā ieroča šāviņš. Viņu izdevās izņemt, dzīvnieks tika atdots cilvēkiem, kas viņu atnesa, viņi par viņu tā kā rūpējās, kopa brūces, bet, diemžēl, putniņš pēc nedēļas mēram aizgāja bojā. Sievieti, kur putnu centās glābt, Latvijas televīzijai savu stāstu izklāsta rakstiski. Rīkojos sirdsapziņas vadīta, jo nekad nevar paiet garām nelaimē nonākušajiem. Tas ir jebkura pienākums. Nedomāju, ka par to man būtu jāstāsta televīzijā. Tas nav nekas īpašs, tas jādara katram. Bet pret tiem neliešiem, kas nezina, kā izmantot savu brīvo laiku un šaudās, jārosina krimināla lieta vai piespiedu darbs, kas iemācīt viņiem saprast dabas vērtības. Veterinārsti uzsver, ka cēsīs un priekļošāt gadījumu no reti, iepriekš pilsētā jau bijuši putnu un mājdzīvnieku nīdētāji. Un ir bijuši gadījumi arī gan cēsīs, gan mūsu ciematā, kad tiek sašauti gan kaķi, gan suņi ar pneumatiskiem ieročiem. Un parasti tas ir tāds apzināti rajoni jau, teiksim, cēsīs pilsētā. Es zinu apmēram trīs vietas, kur mums ik pa laikam kāds savainot dzīvnieks ir. Lielākoties tie arī kaķi ir. Baltā balvaša glābēja vērsās policijā par vardarbību pret dzīvniekiem. Policija līdz šim vainīgo nav atradusi. Kā arī lieta nodevs valsts meža dienestam, kurš plāno tik un tā lūgt policijas palīdzību. Un vispār šitāds viens šāviens, gala rezultātā par to var dabūt sodu no 8 līdz 100 naudas sodu vienībām. Viena sodu naudas vienība ir 5 eiro, tātad no 40 līdz 500 eiro. Valsts meža dienas sākumā plāno iepazīties ar policijas atsūtītiem izmeklēšanas rezultātiem, kur tika arī aptaujāti vietējie iedzīvotāji, un tad tālāk domās par to, kā meklēt putnu šāvēju. Gan meža dienas, gan veterinārsti aicina uzreiz vērsties policijai, ja ir ziņas par vardarbību pret dzīvniekiem. Es domāju, ka problēma nav laikam par vienu konkrēto putnu, bet par to, ka ir cilvēki, kas pieļauj, ka viņi to var darīt, jā, un palikt nesodīt par to, un kad ir tāda izklaide, kas citiem liekas pat par sevi saprotama. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.